Labdien, jūs mājās! Esam ēterā šodien ar raidījumu Kūlīgs nodvēstis, un šodien mēs runāsim par tādu lietu projektu, jauniešu pašu rakstītu un iecerētu projektu Erasmus Plus nāca tīmeklī. Un uz sarunu es esmu aicinājusi trīs brīnišķīgus jauniešus, Mārtiņu Stebuli, Katrīnu Kiričenko un Beātu Šneideri. Un tad to daļu arī došu vārdu par to, kā vispār tāda ideja radās. Beāta, varbūt tu varētu pastāstīt. Tātad vispār šī ideja mums radās. Mēs ieraudzījām Facebookā, bija aicinājums piedalīties jauniešiem, kuriem ir motivācija. Bija tādi jaunatnes līdzdalības projekti. Un Mārtiņš man uzrunāja, piedāvāja man piedalīties. Un tas bija trīs Zoom mācības, trīs dienas vasarā. Un to trīs dienu laikā bija tikai jāreāda ideja, kas varētu būt tas projekts. Un mēs ar Mārtiņu tā kā apdomām, kādi ir tie trūkumi mūsu Kuldīgas novadā. Un mēs tā izdomājam, ka tā, tā jauniešu sadarbība ir ļoti liels trūkums. Tādēļ arī, var teikt, šī ideja mums radās. Ko varbūt ar šo projektu jūs cerat uzlabot? Mārtiņa varbūt var pastāstīt, ko šo projektu jūs cerat Kuldīgas novadai uzlabot? Noteikti mēs pirmkārt vēlamies sekmēt jauniešu kopienas stiprināšanu. Tas ir arī tas mūsu lielais projekta mērķis, un projektā mums ir izvirzīts arī tas vairākas tas prioritātes, bet kā viena no būtiskākajām ir arī laukā jauniešu attīstības veicināšana. Tas nozīmē to, ka mēs vēlamies iesaistīt vairāk arī šos te lauku jauniešus, jo ir resursu trūkuma dēļ mums skolā kā pašpārvaldē ir nu, tā kā diezgan maz iespēja iesaistīt tad visus jauniešus no dažādiem pagastiem un dažādām apdzīvotām vietām, taču pateicoties šim projektam tas tiek paveikts un, jā, un tiek īstenot šis Eiropas jaunatnes mērķis laukā jauniešu attīstības veicināšana. Kas tad ir tās aktivitātes, ko tad jūs darāt, lai to visu izdarītu? Katrīna varbūt par to var pastāstīt. Tātad projektā laikā norisināsies katru mēnesi nodarbības. Mēs sākām ar tā teikt ievads semināru, kur mēs dalībniekiem izstāstījām vispār, kāds ir šis projekta mērķis un ko mēs darīsim. Un tālāk ir plānotas turpināt nodarbības katrā Kuldīgas novada pagastā un pilsētā. Tātad februārī, respektīvi, mums notiek pirmā šāda veida nodarbība, kur mēs iepazīstināsim citu pagastu un pilsētu jauniešus ar Kuldīgu, un tad tālāk turpināsies, kur Alsungas jaunieši, pārējos jaunieši iepazīstinās ar Alsungu, un tās, nu jau, apkaimi un pagastu ar visu kultūru un tādām, kā, jā, viņu ikdienas skaitām varētu arī teikt, un tā būs pa katru pagastu, līdz būs iziet visi pagasti, un pēc tam arī šīta projekta laikā būs nodarbības, kur mēs veidosim mājaslapu, kurā varēs apskatīt tātad informāciju par visiem šiem pagastiem, un tas mērķis ir arī uzturēt šo mājaslapu tādā ziņā, ka tur varēs arī redzēt tos visus pasākumus, kas turpmāk notiks. Un, jā, un tad pašā noslēgumā ir paredzēts liels vairāku dienu fórums, kur jaunieši paliks par nakti, un tas būs tās lielais noslēgums šim projektam. Cik tad ilgi šis projekts ir paredzēts? Cik ir tas periods? Cik jūs strādāsiet? Projekts ir paredzēts līdz 2023. gada jūlijam. Pēc būtības, un tas iesākās jau 2021. Gada novembrī, kad mums bija sagatavošanās darbi, un jā, kā jau Katrīna teica, pirmais pasākums notika mums janvārī, kas bija tas ievads seminārs, kur mēs visus sapulcinājām un pastāstījām par pašu projektu vairāk. Vai Latvijā arī vēl ir līdzīgi projekti kādos citos novados? Mārtiņ, tu varbūt varētu pastāstīt. Jā, tātad mēs, kad pieteicāmies šīm te apmācībām, mums teica, ka šis te jaunatnes līdzdalības projekti tāds veids ir Eiropā pirmo reizi, tāds izdomāts no 2021. Gada, tas ir pirmo reizi, un pēc būtības mēs kā pašpārvalde vispār šo te projektu esam pirmā pašpārvalde, kas tādu ir Latvijā īstenojusi, un nu, kas arī tad būtībā īsteno šobrīd. Un Latvijā šobrīd tiek īstenot tādi trīs jaunatnes līdzdalības projekti, protams, katrs atšķirās ar to savu būtību. Kurās vietās tad vēl ir šādi te projekti? Man šķiet, ka jaunatnes līdzdalības projekts tagad šobrīd īsteno arī Rēzeknē un Rīgā.
Kā jaunieši tam var pieteikties, vai viņiem ir kaut kā jāpiesakās, vai viņš ierauga pasākumu un var nākt uz šo pasākumu? Kā notiek tā, nu, teiksim, malsungā, ja jums būs, kā notiek, teiksim, šī jaunieša iesaistīšanās un pieteikšanās, kurš to varētu no jums pastāstīt? Tā tad tiek izsludināts šis, tā, nu, piņemsim, pirmajam ievads semināram bija, jā, ka mēs izsludinājām, mēs skolām sūtījām, sociālajos tīklos izsludinājām pieteikšanu, un ir vienkārši jāaizpild pieteikuma anketa, kurā atbildes jautājumiem, un tu tiec, tā teikt, pieteikt šim projektam, un tā ir uz katru nodarbību. Var pieteikties jauni cilvēki, var pieteikties arī tie, kas ir bijuši iepriekšējās nodarbībās. Tagad mums būs tieši šajā sestdienā, mums būs mūsu otrā nodarbība, kur būs orientēšanās par kuldīgu un dažādas aktivitātes, lai vairāk izzinātu tieši kuldīgu un vairāk tā kā iepazītos ar to, kur mēs atrodamies. Un tālāk pie Melsunga viņiem arī bija idejas par visādām orientēšanām vairāk, lai mēs izzinātu viņu vidi. Katrā šajā nodarbībā mums ir tiek piešķirt arī kāda būtiska tēma, kuru mēs tā kā apskatām no dažādiem skatu punktiem. Šajā reizē februārī mums tā būtu vairāk kā jauniešu iesaist demokrātiskajā dzīvē, kur līdz ar to mēs arī esam aicinājuši uz šo te tikšanos Kuldīgas novada domas priekšsēdētāja Ingu Bērziņu, un tādējādi arī mēs tad, nu, iesaistīsim jauniešus, veicinot viņu pilsonisko aktivitāti, jā. Un citās nodarbībās, protams, ir plānots arī citas tēmas, kā, piemēram, Eiropas zaļais kurs vai kiberdrošība un, jā, vēl citas. Kā tās tēmas jūs atlasījāt, tās, kas jums pašiem šķita svarīgi, vai tās arī ir ieteiktas tā kā arī no jau tā paša projekta? Jā, jaunatnes līdzlības projekts izsaka vairākas tās prioritātes, kādas var tā kā aktualizēt vairāk šajā projektā. Un mēs tā kā skatoties katrā vietā, kas ir aktuāls, un mēs arī vairāk pēc tām personībām varbūt, kas ir vietējām, vai kādiem jums speciālistiem, mēs arī izvēlamies šīs tēmas katrā pagastā arī atsevišķi. Vai, piemēram, jaunietis redzot, ka pasākums notiek pieņemsim kabelē, arī var uz turien doties, ja viņš ir pieņemsim no Snēpeles? Jā, protams, tā var, jo mums, kā jau teica, ka ir tad katru reizi pieteikuma anketa, aizpildu pieteikumu anketu, un tad mēs organizējam šo te braukšanu arī uz šo te vietu. Un jā, tas ir tāds pluss, ka var tikt no, būtībā no jebkuras vietas, un tas arī tas, nu, mūsu tā prioritāte, kā es teicu, sākumā lauka jauniešu attīstības veicināšana. Kā jums gāja ar to projektu rakstīšanu? Visticamāk, jūs jau arī nācāt kopā, ja kas tāds ir vispār jaunums, arī jaunums tāds projekts. Vai jums arī palīdzēja, nezinu, pedagogu, vai jūs paši nācāt kopā, kā notika tā rakstīšana un tā ideja izkristalizēšana? Manuprāt, tas brīdis, kad šis projekts vispār sākās, bija tā brīdī, kad bija ļoti aktīva pandēmija, un tad mēs nevarējām tā kā visi kopā satikties un nosēsties pie viena galda, un tad izdomātās idejas. Tas viss gāja caur Zoomiem. Es, Mārtiņš un mūsu pašpārvaldes vadītāja Sanga Tupeniece, mēs visi kopā kaut kā izdomājām tās idejas, izdomājām, ko mēs gribam darīt, un tad vairākas reizes sazvanījāmies. Sākām rakstīt to projektu un kaut kā tas viss arī aizgāja. Vēlos piebilst arī to, ka mums liels atbalsts, man liekas, bija no jaunatnes startautisko programmu aģentūras puses, jo kādā brīdī, kad mēs varbūt kaut kā nesapratām to jautājumu vai nemācējām īsti noformulēt varbūt vai kaut ko tādu, mēs sazinājāmies ar šiem te darbiniekiem un viņi ļoti atsaucīgi tiešām visu paskaidroja, pat arī bija iespējams tikties Zoom tikšanās reizē un dalīties ar ekrānu un tad arī pajautāt tādā veidā. Un arī šobrīd, tā kā mēs īstenojam šos te projektus, kad mums rodas jautājumi, mēs ļoti, mums lieliska sadarbība ar viņiem ir, un mēs varam tad noskaidrot savu nepieciešamo. Kāds ir tas jūsu, nu, tā vīzija, tas sapnis, kādai tad būtu jābūt šai te jauniešu dzīvei, jauniešu sadarbībai Kuldīgas novadā, ko jūs arī droši vien daļai panāksiet ar šo projektu? Tā vīzija, kādu mēs šeit redzam, ir tas, kad Kuldīgas jaunizveidotais novads, kad mēs esam saliedētāki, ka mēs iepazīstam viens otru un ka mēs apzināmies tās vērtības, kas ir mums visā novadā, nevis tikai tajā vietā, kurā mēs dzīvojam. Un, protams, tā teikt arī attīstīt visu šo novadu gan izglītības, gan transporta ziņā, visādā ziņā. Man tā lielā vīzija projektam ir tas, ka mēs beigās būsim, nu, tā, ka
varēsim tā kā jaunietis jaunietim sniegt šo te principu. Tā kā, gan projekta laika, gan arī pēc projekta, tā kā jebkurā brīdī tad mēs zināsim šos kontaktus un varēsim tad arī sazināties ar šiem te jauniešiem un jo viņi varbūt nākotnē būs kādi noteikti jomas speciālisti un mums tas viss jau noderēs katram pašam. Man ļoti patīk tas fakts, kad es varēšu, piemēram, es zinu, ka ir projekts, un, piemēram, tagad varbūt es īsti nepazīstu, varbūt tā kā nelielas tā kā bailes, piemēram, kādam no citurien, no cita pagasta uzjautāt kaut ko. Bet pēc projekta, tas, ka tu, piemēram, arī vakar man bija viens projekts, un es tur ieju, un es redzu tik daudz pazīstamu seju no mūsu projekta, ka tagad tu vairāk pazīsti cilvēks, tev vairāk kontakti katrā pagastā, un es tad ir tāda forstāta saliedēšanas sajūta. Ko vēl jums pašiem dot tā dalība, ka jūs esat pie tās pašas projekta stūras un vadības? Ko jums pašiem dot tā darbošanās, Katrīna? Tas noteikti, tā teikt, attīsta šīs spējas izdomāt visādas interesantas lietas, un arī dzirdot no citiem, tu gūsti to pieredzi, kādu var izveidot, tur pieņemsim arī ar orientēšanos visādas idejas un ar vēl aktivitātēm, kas ir paredzētas. Protams, arī tādas praktiskas lietas kā plānošana vispār, jo tas, kas mums noteikti tur ir tāda tiešām ļoti pamatīga plānošana. Un jā, un tad skatoties, kā tas viss notiek, mēs gūstam ļoti labu pieredzi turpmākai dzīvē. Man liekas, ar projektu, vispār jebkuru veidu projektu tiek attīstīts ļoti daudz prasmes. Ne tikai tādas, kā varbūt radošās no puses prasmes, bet arī noteikti dokumentācija. Tas ir vispār neiedomājami, kas vispār tur ir jādara. Nu, agrāk to vispār nevarēja saprast, kas tur būs, bet tagad jā, šķiet, ka tas viss lēnām tā jau tiek apgūts un tagad jau vēlāk jau tas liekas tik ātri un saprotam viss un tādā veidā. Un ir ļoti daudz šādas tev vairākas tādas prasmes arī. Es teikšu paldies jums par sarunu. Skatītājiem atgādināsim, ka mēs sarunājāmies ar trīs brīnišķīgiem jauniešiem par viņu veidoto projektu, kas ir visā Kuldīgas novadā. Erasmus Plus projekts nāca tīmeklī. Un jauniešiem, protams, aicinu pievienoties arī projektam un izmantot to, kas tad nu ir paredzēts šajā projektā. Un paldies arī jums par sarunu un jauku jums dienu šodien. Atā!